Šogad vasaras salgriežos uz višķiem visus atkal aicinās nu jau par vietējo leģendu kļuvušais Kazimirs Adamovičs, lai kopā lustīgi nosvinētu gada skaistākos svētkus Līgo. Divu dienu garumā, 22. un 23. jūnijā, višķu estrādē apmeklētājus priecēs aizraujoša svētku programma. Mēs cenšamies uzturēt to tradīciju, ka tā kā jau nopelnījām to, ka varam būt Līgo festivāls vairāku dienu garumā, arī šogad mēs plānojam, ka viņš būs divu dienu garumā. 22. jūnijā tātad, tas būs jau sākot no 14:00 pirts dažādas aktivitātes, pirts pēršanās, pirts slotu sīšanas, nu, var sakot, gan pārdošanas, gan meistarklases, jā. Un 9:00 vakarā būs etnomūzikas koncerts, kurā uzstāsies mūsu Anima Korde. Tiem, kuri paliek pa nakti, kuri vairs tālāk aizlīgot nevar, jā, tātad viņiem būs telšu pilsētiņa. Un jau 23. tur jau tā pa nopietno būs, jā, un veselu dienu aktivitātes visas dienas garumā. Tātad no 12:00 atkal sāksies pirts rituāli, pēršanās, meistarklases, sporta aktivitātes paredzētas ir, un strītbola būs posmas viens, jā, kurā var arī pieteikties tie, kuri atnāks līgot, jā, un tur būs arī speciālas balvas tam visam. Nu un visbeidzot vakarā, tas būs arī amatnieku, zemnieku tirdziņš jau no 6:00 un 7:00 sāksies lielkoncerts. Un šajā lielkoncertā, nu šoreiz tādu sagatavojām tādu programmu, var pateikt, šim gadam aktuālu par vēlēšanām. Kāpēc par vēlēšanām? Nu tāpēc, ka Kazimirs Adamovičs, kurš vairākus gadus bija jau aizgājis pensijā, jau to lietu nodevis jaunajiem, bet redz, ka novadā, ne tikai novadā, valstī, nekārtība, kovids, krīzes visādas, jā, un saprata, ka ir jāiet politikā. Ir jāiet politikā un jāizveido tāda īsta, atbilstoša laikmetam partija, Kazimira Adamoviča vēlēšanu solījumu partija. Un tad viņš šajos tas svētkos solīs visādus labumus, un tie, kuri atbalsta šādu Kazimira Adamoviča aktivitātes, tātad mīļi gaidīti 23. Līgo svētkos. Bet nu, arī pati programma būs diezgan tāda piesātināta ar Latvijas mēroga zvaigznēm, Normunds Rutulis, Juris Astrovskis, grupa Galaktika, nu un vēl vairāki citi. Un šoreiz mēs nolēmām arī tā netradicionāli, var teikt, iedegt Līgo ugunskuru. Ja, un programmas beigās uzstāsies uguns šovs ar savu programmu, un tad no šīta šova ietvaros arī tiks aizdedzināts Līgo ugunskurs. Un pēc tam zaļumballa, kurā Normunds Rutulis spēlēs, Normunds Liepiņš, Kristīna Šomase, un izpriecas līdz rītam. Paredzēts arī tirdziņš, īpaši tiek aicināti sieru tirgotāji, un šajā te pasākumā pirmiem 1000 dalībniekiem būs iespēja arī degustēt alu un sieru no vietējiem mairažotājiem. 22. Datumā un 23. Datumā pa dienu pasākumi ir bezmaksas, un savukārt lielkoncerts, kas 23. Datumā 7:00 sāksies. Šis lielkoncerts ir par naudu, un biļetes lētāk var iegādāties Daugavpils turisma informācijas centrā, iestādes TAKA birojā, Višķu pagasta pārvaldē un biļešu paradīzē. Iepriekš pārdošanā biļetes būs 6 eiro un pasākuma dienā tās būs nedaudz dārgākas. Tiekamies 23. jūnijā Višķu estrādē Līgo svētkus! Būs viens foršs stūsiņš!